Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos, kas pēc baznīcas kārtības ir viena no tiem, kas šai nedēļai paredzēta no vēstules Filipiešiem 3. Nodaļas, kur Pāvils tā raksta. Brāļi, ņemiet par paraugu mani un skatieties uz tiem, kas dzīvo pēc mūsu dotā parauga, jo daudzi dzīvo tā, kā jums bieži esmu mēdzis par viņiem teikt, bet tagad jau raudot saku, viņi ir Kristus krusta ienaidnieki. Viņu gals ir pazušana, viņu dievs ir vēders, un kauna darbi ir viņu gods. Viņiem rūp tikai zemes lietas, bet mēs piederam debesīm, no kurienes mēs ar pacietību gaidām glābēju kungu Jēzu Kristu, kas pārmainīs mūsu zemības miesu un darīs to līdzīgu viņa godības miesai, darbojoties tam spēkam, kas spēj visu pakļaut viņam. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētību uz Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Kas tie tādi ir, Kristus krusta ienaidnieki, kuru gals ir pazušana, Dievs vēders, kauna darbi viņu gods, tie, kuriem rūp tikai zemes lietas? Es netaisos sev uzvegt masku un runāt tā, it kā es zinātu, ko tieši to rakstot Pāvils domāja. To es nezinu. Bet es varu mēģināt jums līdzdalīt to, ko lasot šos Pāvila vārdus, domāju es. Varbūt pirms kāda laika es domāju citādāk, varbūt vēl pēc kāda laika arī manās domās kaut kas mainīsies, bet svarīgi ir tagad, šeit, jo tas ir vienīgais brīdis, kad mēs ar jums satiekamies šajā ceturtdienas vakarā. Mēs satiekamies nevis pagātnē, nevis nākotnē, bet tagad. Esmu jau vairāk kārt pārliecinājies, ka mūsu laikmeta atklājumi par cilvēku, par viņa attīstību, par sabiedrības kopējām attīstības pakāpēm un daudzām citām lietām ļauj citādāk un, es teiktu, dziļāk paskatīties arī uz šiem senajiem, pirms daudziem, daudziem gadsimtiem rakstītajiem tekstiem. Un kādreiz nepamet sajūta, it kā mēs atrodam jaunus un atkal jaunus kodus, ar kuriem atšifrēt toreiz rakstītā daudz dziļākus un dziļākus līmeņus. Izrādās arī katrs Bībeles teksts ir nevis vienā dimensijā, nevis ar vienu stāvu, bet kā milzīga pils, no kuras mēs pašlaik apgūstam tikai mazāko daļu. Kristus krusts ir zīme par Jēzus izaugšanu laukā no tām pašsaprotamajām un dabiski automātiskajām cilvēka izdzīvošanas un eksistences sistēmām, pie kurām mēs bieži turamies līdz pat pēdējam elpas vilcienam. Un tomēr vai kā mēs turētos pie šīm sistēmām, kā mēs mēģinām izdzīvot, kā mēs mēģinām noturēties dzīvē, šis pēdējais elpas vilciens, vai kā mēs censtos to atvairīt, pienāk katram no mums, un arī mēs tad esam spiesti doties Kristus krusta ceļā. Jēzus izaug laukā no pieķeršanās dzīvei un sev, ne tikai vārdos un sprediķos, bet arī darbos un dzīvē. Viņš padodas nāvei, jo atsakās cīnīties par izdzīvošanu, par dzīvi, par sevi, savu labo vārdu, savu godu, idejām un pārliecībām. Un tad es sāku domāt, ka Kristus krusta ienaidnieks ir cilvēks, kurš ir ienaidnieks savai attīstībai, savai izaugsmei, sevis pāraugšanai, sevis mainīšanai. Kristus krusta ienaidnieks ir tas, kurš tomēr izvēlas palikt labāk pie Ēģiptes labumiem, tomēr labāk palikt pie savas zemes un cilts, labāk palikt muitas būdā vai pie saviem labi zināmajiem tīkliem.
Tas ir cilvēks, kurš izvēlas neatsaukties balsei no dziļumiem, kas sauc to nezināmajā, neizpētītajā, neizmērītajā. Tas ir cilvēks, kurš izvēlas dzīvot, nevis augšām celties. Kristus krusts ir sava ego pārspēšanas, uzvarēšanas, izaugšanas no sevis laukā zīme. Jo tas ir saistīts ar nāvi, kuru tu neizvēlies, bet kura izvēlas tevi. Un no tā brīža, kad nāve tevi ir izvēlējusies, ir tikai divas iespējas. Visu turpmāko dzīvi bēguļot, kā dažs labs likuma pārkāpējs bēguļo pa Amazonas džungļiem, vai arī doties šajās durvīs iekšā, nezinot, kas tieši aiz tām tevi gaidīs. Kristus krusta ienaidnieks ir cilvēks, kurš bēg no tā, kas sāpīgi, grūti, nepatīkami mainīs tavu dzīvi, tā, ka tā pakāpsies jaunā pakāpē, iegūs jaunu jēgu, pamatu, nozīmi, ko varbūt novērtēt būs iespējams tikai tad, kad dzīvē kaut kas jau būs stabilizējies. Un es domāju, ka mēs visi sākam ar bēgšanu, ja ne līdz Amazonas džungļiem, tad vismaz kaut kur, bet tad daži no mums atopas un paši no brīvas gribas vai piespiedu kārtā no tā Emaus ciem, kur gribējām palikt, tomēr griežamies atpakaļ. Un varbūt mums arī visiem ir vispirms jākļūst par ienaidniekiem sev, jo tikai tā mēs varam kļūt par savas īstās patības, īstās būtības draugiem. Visā visumā mēs ļoti ilgu savas dzīves laika nebūt nesam savas izaugsmes un attīstības ienaidnieki. Mums patīk attīstīties, mums patīk augt. Tieši tāpat kā ļoti ilgu laiku Jēzum bija tikai daži ienaidnieki, bet viss pārējie stingri ņemot viņu vairāk vai mazāk klausījās, atbalstīja, aizstāvēja. Ar Jēzu daudzi saistīja savas cerības un ilgas gāja viņam līdz. Tur veidojās kaut kāda tā kā Jēzus kultūra, kaut kāda Jēzus grupa, nu tāds tā teikt viņa draugu loks, kā varbūt mums kādam Facebookā, nu tāds 500 un plus draugu loks. Un līdz zināmam brīdim mēs visi ļoti atbalstam savu izaugsmu. Mēs lepojamies ar to, ka kļūstam garāki, mēs piespraužam pie sienas savus diplomus, mēs izliekam vispārēji apskatēji savas kāzu bildes, mēs šērojam savu bērnu pirmos soļus, mēs sagaidam, ka citi priecāsies par mūsu sasniegumiem darbā, par mūsu projektiem, kas uzvarējuši kādos konkursos, par gleznām, ko esam uzgleznojuši, grāmatām, ko esam sarakstījuši. Līdz noteiktam brīdim mūsu attīstība sagādā mums prieku. Bet tad tā mūsu attīstība aiziet tur, kur mēs nemaz negaidām. Karls Gustavs Jungs ir rakstījis par pieciem cilvēku attīstības posmiem. Pirmais posms ir mistiskās vienotības posms. Tas ir, kad mēs nākam šajā pasaulē, tad mūsu apziņa mistiskā veidā identificējas ar šo pasauli. Mēs ienākam šajā pasaulē ar izjūtu, ka es un šī pasaule ir kaut kas viens. Tā ir ļoti svarīga cilvēka attīstības pakāpe. Šī mistiskās vienotības izjūta ar visu, kas ir. Kaut kas no šīs attīstības pakāpes paliek arī vēlāk, kad jūtamies ļoti savienoti kopā ar kādu cilvēku vai kādu ideju vai savu darbu, bet citi arī, piemēram, ar savu automašīnu, kurai, ja kas atgadās, arī tās īpašniekam sāk sāpēt galva, vēders vai piemetās kādu citu kaiti, jo esam neapzināti saistīti ar to, kas tomēr mēs neesam visi. Tā ir tā neapzinātā vienotība ar visu, kas ir. Mēs sevi redzam šīs pasaules norisēs un mēram pasauli pēc savas mērauklus. Šī pasaule esam mēs un tā ir vienīgi mums. Taču pārāk lielā savienošanās ar kādiem objektiem, arī tad, kad kļūstam jau pieauguši, var nozīmēt, ka kaut kas mūsos ir pārāk aizķēries šajā agrīnās attīstības pakāpē, kad mēs pārāk esam un jūtamies savienot ar saviem telefoniem, automašīnām vai kādām zināšanām vai ko citu. Otrā attīstības pakāpē mazais bērns sāk sajust, kur viņš saskaras ar šo pasauli,
Un viņš redz, ka šī pasaule tomēr nav gluži viņš. Viņš pats. Viņš sāk redzēt lietas skaidrāk, netik izplūduši. Viņam rodas skaidrāk izjūt par robežām, un šīs sākotnējā mistiskās vienotības apziņa mainās. Nevairs viss esmu es, bet tikai kaut kas no šīs pasaules esmu es. Tas, kas bija izplūdis, kļūst fokusēts. Iepriekš cilvēks sevi projicēja visā pasaulē. Viņš redzēja sevi visur. Šī pasaule bija viņš pats. Tagad cilvēks redz sevi tikai tās atsevišķos objektos. Tas ir tā kā bērnam, kuram dažas lietas kļūst svarīgākas un interesantākas par citām. Ja var tā sacīt, mums izveidojās vairāki mūsu esības ekrāni. Par šiem ekrāniem kļūst mūsu vecāki, kuros bērns ieprojicē savu šo visvarenību un visa zināšanu. Vecāki kļūst par dieviem, jo tiem taču piemīt pārcilvēcisks spēks, gudrība un spējas. Mans tētis taču var visu, mana mamma zina visu. Es vienmēr varu glābties grūtībās, problēmās. Protams, šis šoks un izpratni par to, ka vecāki nebūtu nav visu zinoši un visvareni, parasti atnāk ar pusauģu vecumu un tad uz kādu mazāku vai lielāku laiku vecāki kļūst par tādiem, kas vispār neko nezin un nevar. Citiem vārdiem sakot, šajā otrajā attīstības stadijā mēs sevi projicējam uz ļoti daudzām figūrām un personām savā apkārtē, caur kurām mēs redzam sevi. Un tādā veidā šī apkārtējā pasaule – vecāki, brāļi un māsas, radinieki, skola vai baznīca, svētdienas skola vai pat baznīca – iegūst spēju veidot mūsu apziņu, aizpildot mūs ar savām zināšanām un viedokļiem, un pamazām aizstājot mūsu domas ar šo kolektīvu domām, vērtībām un pasaules uzskatiem. Daudziem cilvēkiem attīstība ar to arī apstājas, un viņi visu savu dzīvi turpina projicēt uz vieniem labo, uz citiem slikto, skriet nesautīgi pakaļ kādām idejām, atdot dzīvību par to vai par kaut ko citu, nododamies vieniem cilvēkiem vai nododamies citiem cilvēkiem, vienām cilvēku grupām vai citām, nekritiski soļojot vienās ierindās vai pavisam kādās citās ierindās. Ja attīstība turpinās, un viņa turpinās, cilvēks pamazām sāk saprast, nu piemēram to, ka nevis Dievs ir vardarbīgs, nevis ka Dievā ir kāds ļaunums, bet ka tas ļaunums tomēr ir cilvēkā. Vai piemēram to, ka nevis kāds cits ir vainīgs, ka man dzīve nav izdevusies, bet es pats esmu atbildīgs par to, pat tad, ja arī pie šīm neveiksmēm ir klāt stāvējuši citi. Tālāk attīstība vairs nav tik ērta, rodās dažādi nepatīkami pārdzīvojumi, krīt lielie ideāli, bet arī lielie biedi. Cilvēks vairs nesagaida no otra neiespējamo, bet vairāk apzinās realitāti. Mēs vairs nebaidamies no svešiem cilvēkiem vai ļauniem spēkiem un sākam uz pasauli skatīties no malas, neitrāvāk, netik iesaistīt. Nav gluži tā, ka viss, kas notiek, uzreiz attiecās uz mums un mēs ar to esam kaut kā saistīti. Ja pasauli vēl Dievs, nu nevajag vairs trīcēt bailēs no ļaundariem, ar pasauli var apieties racionāli, atkrīt ticēšana visādiem dēmoniem, ļauniem gariem. Mēs arī mazāk jūtam citu sāpes un jūtas, mēs kļūstam tādi robustāki, mēs kļūstam tādi lietišķāki, tādi racionālāki, taču jāatcerās, ka iepriekš mēs jau arī tās sāpes jutām patiesībā nevis jau citu cilvēku sāpes, bet tās savējās. Pat ja kaut kas notika ar citiem, mēs tās jutām kā savējās, tās bija mūsējās. Un šajā attīstības stadijā mēs nevis vairs ticam cilvēkiem, bet idejām, dievam, liktenim mēs ticam, ka dievs ataugos, labos, sodīs ļaunos, ka ir kāda augstāka kārtība, kurai viss ir pakļauts, un arī mēs piederam vienai vai citai kārtībai, tam vai citam likumam, tam vai citai ideoloģijai, pasaules uzskatam vai ticībai. Un tad nāk ceturtā stadija, kurai pieder daudz mūsdienu cilvēki. Proti, ka viss, ko mēs sevi līdz šim uz ārā projicējām un ar ko mēs sevi savienojām,
Viss idejas, kas mums likās, tās ir mūsējās, viss koncepcijas, pasaules uzskata, ideoloģijas, Dievs, baznīca, tas viss tiek rāni izgaist, tas viss zūd. Un mēs izjūtam sevis centrā milzīgu tukšumu. Karals ir kļuvis kails, Dievs vairs neatrodas debesīs, dēmoni ir pārvērtušies par psiholoģiskiem simptomiem un bioķīmisku disbalansu smadzenēs. Realitāte kļuva skaila, cilvēki kļūst realisti, viss šķiet safabricēts un uzkonstruēts. Cilvēka ego ir sasniedzis savu virsotni. Ego ir atbrīvojies no visiem balastiem un atbalstiem un pats ir noteicējis, pats ir tiesnesis, kam ir pēdējais vārds. Vairs nav nekāda autoritāša ārpus mums, jo cilvēks pats ir visi mērs. Dievs vairs nav ārpusē, bet iekšpusē, un tad bieži mēs iekrītam svazdā un sakam, bet es pats taču esmu tad Dievs. Un tieši tāpēc šī attīstības pakāpe ir ļoti riskanta. Visriskantākā no visām, ko mēs arī novērojam pēdējo pāris gadsimtu vēsturē, jo viss ir atļauts, ja vien es kaut ko gribu un ticu panākumiem, viss būs labi. Cilvēks, kā to Dostojevskis braļos Karamazovos aprakst, kļūs spējīgs nogalināt tikai tāpēc, vai paskatītos, kāpēc tam jutīsies. Izejot uz ielas, mēs varam satikt cilvēkus no visām attīstības stadijām. Kā Jungs rakstīja neandertāliešus, viduslaiku pārstāvis, mūsdienu cilvēkus, jo dzīvot mūsu gadsimtā nebūtu nenozīmē visiem atrasties vienā līmenī. Nu, piemēram, tāds fundamentālisms ir iestrēdzis otrā vai trešā stadijā bailēs no šīs ceturtās stadijas iznīcinošajām tendencēm. Taču cilvēka attīstība, patiesa garīga izaugsme ir iespējama tikai tad, ja mūsos parādās un mēs to pieļaujam šis tukšums. Tikai tad, ja mēs paliekam kaili, ja mēs zaudējam visus tēlus, visas projekcijas, visus elkus, kas un te mums ir jābūt godīgiem, kas patiesībā aizsēdz to, kas patiesi ir Dievs, dzīve, realitāte, esība. Tāpēc līdzās visam riskantajam, kas atrodas tajā attīstības līmenī, kurā varbūt esam mēs daudz, te ir kaut kas, kas nav bijis iespējams nekad iepriekš. Cilvēks uzņemas pilnu atbildību par savu dzīvi, par savu likteni, par savu personību. Viņš uzņemas pilnu atbildību. Un tas ir kaut kas absolūti jauns. Un kad cilvēks ir sasniedz šo paškritikas, pašrefleksijas līmeni un nav iekritis sava ego visvarenības svazdā, cilvēks ir sasniedzis dzīves pirmās puses robežu un virsotni un nostājies krusta priekšā un apjautas, ka priekšā ir tukšums un iekšā ir tukšums. Bet varbūt tas ir bezgalīgs dziļums, tas ir piepildīts tukšums. Tur kaut kas ir. Man šķiet, ka Jēzus krusta nāve ir tēls, kas visu laiku mūsu acu priekšā tiek likts tāpēc, ka tieši katra mūsu atbildības uzņemšanās par Jēzus nāvi ir kā durvis uz jaunu pasauli un Dievu valstību. Nevis Poncijas Pilāts vainīgs, nevis rakstu mācītāji un farizei, nevis ļaunie kareivi ir atbildīgi, nevis Roma, nevis ebreji, vai kas vēl, un pat ne Dievs, kurš it kā sūtīja savu dēlu, lai tas mirt par mūsu grēkiem, bet es, katrs atsevišķais, nesu šo atbildību. Un te ir jāuzmanās. Es esmu nevis vainīgs, bet atbildīgs. Nevis es kaut ko esmu izdarījis nepareizi, bet es uzņemos atbildību par to, ko redzu. Spogulī uz sevi skatoties un to, ko redzu. Pie krusta. Man šķiet, ka Pāvils aprakstot Kristus krusta ienaidniekus runā tieši par šo ego visvarenības svastu. Mans Dievs vēders rūp tikai zemes lietas. Tieši atbildības uzņemšanās par savu dzīvi, par to, ko redzu spogulī, un par to, kas ir mana pagātne, un par to, kas viss tikai no mani veidojas. Tā atver mums logu uz mūsu patieso piederību, kuru Pāvils nosauc vārdā debesis. Un tas, kas pats pieder debesīm, pārveidos arī mūsu.
Izraušanās no ego svazda ir šī lielā attīstības un pārmaiņu procesa ieraudzīšana un iemīlēšana. Un tad rodas tā jaunās vienotības iespēja, tās apzinātās vienotības iespēja ar visu, kas ir. Ego tiek pārspēts, novērots, kritiski izvērtēts. Es vairs neesmu tikai mans ego, un tāpēc es vairs neesmu Kristus krusta ienaidnieks. Es esmu nevis atradis sevi, bet meklēju mūžīgi. Es esmu nevis ieguvis, bet esmu pats iegūts. Es esmu nevis sasniedzis, bet pats topu sasniegts. Jo Kristus krusta ienaidnieks ir tas, kurš uzskata, ka ir atradis, ka ir sapratis, ka visu zina, ka ir ticis galā. Nē, izrādās krusts ir tikai viena veida attīstības galapunkts. Aiz tā sākas bezgalvīgie plašumi, kurus mēs saucam vārdu augšām celšanās, no kuriem šobrīd apjaušam tikai pirmos metrus. Man Dievs nepieder, Dievam piederu es. Man nepieder mana būtība, savai būtībai piederu es. Un tas viss ir kāds dinamisks process, jo Jēzus nepaliek pie krusta, viņš nepaliek arī kapā, viņš nepaliek tur, kur mēs viņu dzīvu vai mirušu noliekam. Viņš ir ceļš, process, nevis nospiedums fotogrāfija vai projekcija. Esības noslēpums nav statisks, bet kustīgs. Nevis lietvārds, bet darbības vārds. Altāris nevis vieta, kur novikt kādu svētos priekšmetus, bet kur notiek pārvērtība, pārvēršanās, transformācija. Par to raksta Pāvils. Mēs piederam debesīm, no kurienes mēs ar pacietību gaidām glābēju kungu Jēzu Kristu, kas pārmainīs mūsu zemības miesu un darīs to līdzīgu viņa godības miesai, darbojoties tam spēkam, kas spēj visu pakļaut viņam. Un šķiet, ka apustuls Jānis te piebalso, kad viņš raksta, mīļotie, tagad mēs esam Dieva bērni un vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Zinām, ka tad, kad tas atklāsies, mēs būsim līdzīgi viņam, mēs redzēsim viņu tādu, kāds viņš ir. Tā patiešām ir nostāšanās krusta priekšā, tā priekšā, kas ir vēl nezināms, neizmērīts un neizpētīts, tā priekšā, kas vēl tikai sākas. Āmen.